Un speciālisti vēl un vēl aicina padomāt par bērnu drošību. Vasarā bērni visbiežāk gūst traumas, pārvietojoties ar dažādiem braucamrīkiem, rotaļlaukumos, uz batutiem, no dzīvnieku kodumiem un lecot ar galvu ūdenī. Un plašāk turpina Uldis Birziņš. Nevis patīkam atpūta un vasaras baudīšana, bet darba pilnas rokas. Tāda ir Bērnu klīniskās universitātes slimnīca ārstu ikdiena iestājoties siltiem laikam. Mēs bērnu slimnīcas uzņemšanas nodaļā diezgan jūtam, cik strauji pieaug traumatisms. Bērni gūst traumas spēļu laukumos, bērni gūst traumas braucot ar riteņiem, skrituļslidām un pārējiem riteņu rīkiem. Un liels arī trauma pienesums ir no elektroskūtera puses. Pērn no jūnija sākuma līdz augusta beigām bērnu slimnīcā ar dažādām traumām nonāca aptuveni 6000 bērnu. No tiem traumas uz velospēdiem, skrējriteņiem, elektroskrējriteņiem un dažādiem citiem mobilitātes rīkiem bija gūši aptuveni 550 bērnu. Rotaļlaukumos aptuveni 300 bērnu, uz batutiem aptuveni 200. No dzīvnieku kodumiem cietuši bija aptuveni 100 bērnu. Nesen bija arī gadījums, kad jaunietis cietis ceļu satiksmes negadījumā bija braucis ar elektroskūteri un guvis apakšžokļa lūzumu ar dislokāciju un kombinētu ar apakšstilba lūzumu. Šīs traumas prasa dažreiz pat neatliekumu ķirurģisku ārstēšanu un vēlāk tai visam seko arī diezgan ilgs rehabilitācijas periods. Vasara šādam jaunietim būs, kā sacīt, sabojāta. Bērnam ir jāzina ceļu satiksmes noteikumi. Viņam ir jāzina, no cik gadu vecuma viņš var pārvietoties, kā viņam uzvēsties, kā viņš brauc pa ceļu. Viņam jābūt redzamam, viņam jābūt pamanāmam ceļu satiksmi. Tūlīt pilnā sparā sāksies peltsezona. Bērnu vecāki tiek aicināti padomāt par drošību ūdens tilpju tūmā. Bērnam ir jābūt redzamām arī uz ūdeni. Tieši par to mēs arī runājam nesen, tieši par peltkastīmu izvēle bērniem. Bērnu nevar palaist vienu pašu pie ūdeni, viņu tomēr vajag pieskatīt. Ķirurgu redzes lokā katru vasaru gan arī bērni, gan arī pieauguši nonāk, kas lecot ūdenī nezināmā vietā gūst nopietnas galvas un mugurkaula traumas, kas sliktākajos gadījumos beidzās arī uz invaliditāti visu mūžu. Viens ir mazie bērni, kuriem jāpievērš lielāku uzmanību no vecāku puses, otrs pusauģi, kur vasarā paši izlemj, kur doties atpūsties kopā ar saviem draugiem. Viņiem tas galvenais kritērijs ir pamēģināt, cik ātri brauc mocis vai cik ātri brauc skūteris, pamēģināt nolikt no kāda tilta ūdens tilpnē, un reizēm tas beidzās diezgan ļoti traģiski. Un tādēļ īpaši arī mēs, kā Bērnu klīniskā universitātes slimnīca, ļoti aicinām gan vecākus, gan arī pedagogus, to viņi beigsies mācību gads, pārunāt ar pusaudžiem. Tieši jautājums, kas skār drošība uz ceļa, drošība uz ūdens tilpnēm, arī drošība uz dzelzceļa tajā pašā laikā. Vēlot droši izbaudīt skolēnu vasaras brīvlaiku, Uldis Birziņš, Igors Tūns, Latvijas televīzija.